Esot saimā, kādu laiciņās novērojas vairākas taktikas, ka atklāti neprotestējot pret likumprojektu, tomēr kavēt tā pieņemšanu. Viens ir, ko mēs pagājušā nedēļa jau redzējām, ir, mēs nedrīkstam neko steidzami risināt, mums vajag pamatīgi, lēnām, labi, pagājušā nedēļa tas bija, tas nesanāca. Vienmēr strādā arguments pa juridisko tehniku, kur jāpadomā kārtīgi, tā nevar, jārisina vienādi vai otrādi. Un tā visbeidzot ir sen piemirsta metode, saucās Andra Šķēles metode. Kādreiz, kad viņš gribēja ieviest sākotnējo deklarēšanos, tad viņš beigās, lai to neieviestu, šo tvērumu paplašināja līdz katram Latvijas pensionāram, padarot tos situāciju bezjēdzīgu. Tas, ko jūs mēģiniet darīt ar šiem priekšlikumiem, padarīt šo likumu bezjēdzīgu, lai būtu valsts drošības iestādēm jākontrolē pilnīgi katrs darījums, katrs uzņēmums, ko Latvija pārdod vai notiek kāds darījums. Tā kā kolēģi aicinu nepadarīt šo likumu par bezjēdzīgu un tver tikai tiešām to, kas skar Latvijas nacionālā drošību. Paldies!